Re, viss ēters ir te! Zigmara Liepiņa dziesma Brīvību Baltijai reiz kļuva par vienu no grupas Opus Pro hitiem, kurā spoži un spēcīgi ieskanējās dziedātāja Aleks balss. Sestdien Lielvārdē tā izskanēs jau kā veltījums dziedātājam, no kura atvadījāmies pirms pusgada. Man viņš ir atmiņā kā pozitīvs un ļoti labs dziedātājs un labs cilvēks īstenībā un gaišs cilvēks. Šo dziesmu mēs gribējām aizvest uz Vāciju, uz dziedātāju festivālu, uz konkursu un vācieši aizliedz mums dziedāt. Tā mēs atbraucam mājā un tā arī nenonākuši tajā festivālā. Daudzas Aleksa dziesmas izskanēs koncertā Zvaigznes ceļš, kas 6. augusta vakarā norisināsies Lielvārdes parkā. Tā idejas autora ir mūziķa meita, dziedātāja Aija Andrējeva. Tas bija uzreiz skaidrs, ka tas tā būs, un man liekas, ka tas tāds loģisks notikums. Viss šis Zvaigznes ceļš būs ļoti, ļoti, ļoti emocionāls priekš manis. Ļoti arī tāpat laikā vajadzīgs. Un šis jau ir tagad stāsts kaut kādā ziņā pat vairāk par mums, vai ne? Par tiem, kuri ir palikuši šeit, bet mana sajūta, ka pēc ir, lai viņš turpinātu skanēt, lai viņš turpinātu dzīvot caur savām dziesmām, caur mums, šai pasaulē. Līdzās Opus Pro mūziķiem uz skatuves kāps arī Ivo Fomins, Dināra Rudāne, Ainars Virga, Atis Ieviņš, grupas Credo, Colt, Very Cool People un daudzi citi, kurus iedvesmojas tieši Aleks. Pirmkārt, jau uzstādījums bija dziedāt tikai Aleks dziedātās dziesmas. Un skaidrs kaicināt arī viņu dombiedrus, cīņu biedrus no pirms sākumiem, kā Zigmārs, teiksim, Harijs Zariņš, Oļeks Upenieks, kā arī pilnīgi jaunos censoņus vai, teiksim, grupas, kas ir ietekmējušies no Aleks balss. Es domāju, viņš gribētu, ka mēs forši priecājāmies un forši uzspēlējām rock'n'roll un priecājām ar to citu. Koncerta Zvaigznes ceļš tapšanā ielūkojās Anete Elšmene Vilsone, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.